Edgars Krāmiņš ir apņēmies veidot kandidātu sarakstu 14. Saimes vēlēšanām. Ilgu laiku viņš nevēlējās doties politikā, bet redzot to bezcerību kandidātu sarakstu vidū, kāda visticamāk tiks piedāvāta Saimes vēlēšanām, viņš ir pārvarējis savu ilgstošo nostāju un uzņēmies vadību kandidātu sarakstu veidošanā. Par šo lēmumu viņš paziņoja aptuveni 2,5 nedēļas pirms kandidātu sarakstu iesniegšanas termiņa beigām 14. Saimes vēlēšanām. Šo lēmumu viņš tiešām publiskoja YouTube kanālā Brīvības studija, kur ir redzami dažādi ar viņu saistīti sižeti, kā arī citu cilvēku intervijas. Par šādu ieceri es, Edmunds Gulbis, uzzināju caur Ruslanu Straķi. Es labprāt šad tad ieskatos savā viettālrunī instalētajā Telegram aplikācijā, kurā sekoju Ruslanam Straķim. Un viņš savā kanālā paziņoja, ka viņš esot izlēmis pievienoties Edgara Krāmiņa komandai, kaut arī pirms tam ilgstoši viņš pats spekulē, ka viņš varbūt pats taisīs kaut kādu savu komandu, kaut kādu savu sarakstu, bet nu viņš tos plānus laikam atmetis un tagad pilnībā ir aizgājis pie Edgara Krāmiņa, kas faktiski ir labs solis. Edgaru Krāmiņu līdz šim es pazīstu faktiski tikai no viņa ļoti spilgtās uzstāšanās Rīga TV 24, kur viņš, sēžot kopā uz dīvāna ar Ilzi Viņķeli, panāca, ka šī ar asarām acīs aizmūg no studijas, un viņš izteica tiešām ļoti pamatotus pārmetumus, kuriem jebkurš sakarīgs cilvēks var arī piekrist, kuram ir reāla izpratne pa notiekošo valstī. Viņš izcēlās kā cilvēks ar tiešām asu mēli, kurš spēj asi kritizēt un uzrunāt problēmas bez pārāk daudz ziediņiem. Un tas tiešām ir kaut kas pozitīvs, tas tiešām ir kaut kas labs. Un tāpēc tam visam solim ir viennozīmīgi jau tāda pozitīva iepriekšējā nots. Un Edgars Krāmiņš caur to incidentu arī samērā plašu sabiedrības atpazīstamību, un viņa veidotais saraksts viennozīmīgi varētu izpelnīties būtisku sabiedrības ievērību. Ruslans Straķis, skaidrojot savu lēmumu pievienoties Krāmiņa komandai, uz beigām arī ļoti skaisti pateica, ka ļaunums vinnē, ja labie neko nedara. Un šai gadījumā tas nozīmētu, ja labie nekandidē Saimes vēlēšanās. Un līdz šim nav izcēlies neviens tāds saraksts vai tāda partija, kura asi kritizētu korupciju, kura asi kritizētu visas šīs problēmas Latvijas valstī, kuras rada korupcija, un tāds Edgara Krāmiņa saraksts vēl visdrīzāk būtu spējīgs kaut ko tādu darīt. Protams, Progresīvo pirātu jumniecības plāns ilgstoši ir bijis startēt zem sava karoga, startēt kā Progresīvo pirātu jumniecība, bet nu līdz šim tas veidojums pa lielai daļai tomēr ir palicis viena cilvēka darbs, jo jūs šai kanālā arī neesat redzējuši regulāri citus cilvēkus, kuri uzstātos un nostātos aiz Progresīvo pirātu jumniecības karoga un ideja. Reāli skatoties uz situāciju, nāk secināt, ka diez vai
notiks tāds milzīgs pagrieziens šajās pēdējās divās nedēļās pirms kandidātu sarakstu iesniegšanas termiņa beigām. Un šī iespēja pievienoties tādam sarakstam ir visreālākā iespēja visu šo ilgstošo darbu, visus šos daudzos sižetus, visas šīs pūles, kas tika orientētas uz 14. Saeimas vēlēšanām, pārvērst kaut kādā reālā iespējā tu piedalīties. Protams, ja Krāmiņa kungs tiešām to domā nopietni, tad viņam būs jābrauc kopā ar kādu partiju, kura ir dibināta vismaz vienu gadu pirms Saeimas vēlēšanām. Viņš līdz šim nemžēl nav atklājis, kāda partija viņam ir padomā, bet acīm redzot, viņam ir kaut kādi kontakti un arī ieskatoties Ruslana Straķa aicinājumam pievienoties kandidātu sarakstam, rodas iespējas, ka tā 500 cilvēku bariera, kas ir jāpārvar, lai piedalītos Saeimas vēlēšanās, nav gluži tas izaicinājums. Lielāks izaicinājums tiešām ir atrast gana kandidātus. Un, nu, pa cik es Edmunds Gulbis ilgstoši jau ņemos ar politiku, esmu arī šo to sasniedzis, tad es domāju, ka man šo visu lietu vajadzētu skatīties nopietni. Un es plānoju tiešām nosūtīt Edgaram Krāmiņam pieteikumu e-pastu un tiešām publicēt arī vēl vienu video, kurā es cenšos viņu pārliecināt, kāpēc man tieši būtu jāatļauj piedalīties pie viņa un kāpēc es būtu labs pienesums Zemgales sarakstam. Ja būsim godīgi, Zemgale tieši ir tā mana puse, es daudz ņemos ar dobeli, tas ir skaidri redzams. Un, nu, tādiem sarakstiem bieži vien mēdz būt problēmas ar reģioniem. Es domāju, ka tieši no reģiona es te varētu atrast kādu veidu, kā atbalstīt visu šo lietu. Paldies, ka skatījāties!